Dalībai Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernovu pusfinālā žūrija ir izvēlējusies 15 māksliniekus, kuri tad visi kopā 3. Februārī televīzijas tiešraidē sacentīsies par iespēju iekļūt Supernovas finālā. Jā, un tieši tāpēc mums viesos šorīt ir gan Jānis no Citiem zēniem, gan arī Andrejs no Sadanlaits, jo viņi ir tie, kas palīdzēs mums šīs svarīgās ziņas pavēstīt. Un pie tam paši ir bijuši gan Supernovas pusfinālā, gan finālā, gan arī lielajā Eirovīzijas finālā. Labrīt! Labrīt! Zinām, cik atbildīgs brīdis šis ir. Jā. Daudzi gaida noteikti 15 likteņi mūsu rokās. Mm-hmm. Mēs gan neko neesam paši lēmuši, bet mēs esam iedzušies paziņot. Jūs paši atceraties toreiz, kad jūs uzzinājat, ka jūs esat tikuši pusnālā, kādas jums bija tās sajūtas jums un grupas puišiem? Es biju galīgi slims to. Es atceros, ka man zvanīja. O, jā. Kaut ko teica, jā, un es biju galīgi saslims. Es gan biju vesels, bet man piezvanīja un teica, tā, mēs pēc 10 minūtēm iesim laivā. Izliecies, ka tev ir pārsteigums. Es atceros, mums arī zvanīja. Tā, tagad tev drīzumā zvanīs, tu sapucējies, bet tu vēl nezini, par ko mēs runāsim. Man tā arī neteica. Nu, zin kā, man temperatūra un tāda. Es tagad ar tauriņu, jā, ar tauriņu. Es uzvilcis tikai augstdaļas vieglāji. Un krokšiem, jā. Tad, ar visu to Supernovas un Eirovīzijas pieredzi, vai šobrīd ir satraukums, zinot, ka jums jāpaziņo nu, tā šī gada pretendentu vārdi? Nu, noteikti, jā, jo es zinu, kāds satraukums ir tiem cilvēkiem, kas noteikti tagad sēž pie televizora ekrāniem un gaida. Tā nav tā patīkamākā sajūta, bet nu, tāpēc droši vien jāķers pie lietas. Jā, jā. Es domāju, jā, tā arī darām. Nav ko vēl garumākā teikt un izstāstīsim skatītājiem, ka arī, ka jūs pamīšu sāks Jānis, nosauksiet pa vienam šo pusfinālistu, kas tad arī 3. Februārī sacentīsies, un šī pusfinālas nosaukšana notiks nejaušā, bet tomēr alfabētiskā secībā, lai tad visi... Nejauša alfabēta. Nejauša alfabēta. Nu, redz kā man... Ir arī tāds nejauša, ir latviešu alfabēts un nejaušais alfabēts. Jāni, tu var iesākt. Labs ir sākam. Tā tad pirmais Supernovas pusfinālists šajā gadā mums ir Agnese Rakovska ar dziesmu AI. 2017. Gadā viņi jau vienreiz ir piedalījusies Supernovā ar grupu Trians Parks. Tieši tā. Tieši tā. Nu, skatīsimies, kā ies šoreiz. Apsveicam Agnesi! Apsveicam. Otrais pusfinālists – Alex Silvers for the show. Jauns vārds mūzikā, bet Supernovā jau bijis. Jauns. Jā, nu, Supernovā netika jauns. Ir bijis piedalījies. Tātad trešais dalībnieks, kurš iekļūst Supernovas pusfinālā, ir Away ar dziesmu Mine. Kā izrādījās, es pagājušo gadu jau noskaidroju to, ka Away otrādā klasās Ieva, un tā ir Ieva. Apsveicam Ievu! Apsveicam! Numur 4. Grupa, jau pazīstama Latvijā, zem nosaukuma BH, dziesma Amsterdam. Apsveicam! BH tā kā Bad Habits? Bad Habits. Jā, jā bet jā. Nav vairs Bad Habits. Ar jaunu nosaukumu. Viss ir citādāk. Tātad, piektais. Supernovas pusfinālists šajā gadā mums ir Dons ar dziesmu Hello. Nav lauzto šķēpu karaļvalsts, ir Hello un ir labi. Viss kārtībā. Tā, ka ir arī labi zināmi vārdi. Ir gan, taču Dons ir uzvarējis gan muzikālo banku, viņš ir arī zelta mikrofonā saņems balsts. Un gandrīz arī Supernovā vienreiz. Un ir arī gandrīz ticis uz Eirovīziju vienreiz. Varbūt šogad. Laiks sastiem. Numur 6. Ekto ar dziesmu Outsider. Vēl viens man pirmo reizi dzirdēts vārds. Bet tagad mēs divus mēnešus visu klausīsimies. Tagad mēs visu to klausīsimies. Septītais dalībnieks, kurš iekļuvis Supernovas pusfinālā, ir Edvards Strazdiņš ar dziesmu Rock and Roll Supernova. Jā, Latvijas sirds dziesmā labi panākumi. Šogad arī, ne, aizvadītajā gadā jau jāsaka izdot savus debijas albumus. Nu, tagad dziesma angliski. Rock and Roll. Rock and Roll, saiziet kā vec gan nē. Numur 8. Funkin' Bees, načistu vodu, dziesma ukraiņu valodā. Ukraiņu latviešu mākslinieks. Arī kaut kas no ukraiņu valodas šogad. Cik grupas sastāvā ir latviešu džeku un tieši solists ir? Solists un ukraiņu. Jā. Es domāju, ļoti gaidītas un labas vēsmas, vai ne? Jā, ļoti gaidītas. Tā, devītais Supernovas pusfinālists. Grupa Jar of Kings ar dziesmu Wildfire. Tur es sapratu, ka būs arī papildus mākslinieki, ne tikai parastais grupas sastāvs. Kas tieši tad ejiet plašajos internetos un meklējiet? Mm-hmm. Numur 10. Vēl viens pazīstams vārds. Katrīna Gupalo, The Cat Song. Mm-hmm. Bijusi jau Supernovā, man šķiet vismaz vienu reizi. Lai veic. Es domāju, ka izdosies viss kārtībā. Papīra lidmašīnas. Mindbreaker, 17. Supernovas pusfinālists.
Laiks dejot bija dziesmas, ne, dejot laiks, otrādāk bija tie vārdi. Un katrā ziņā latviešu valodā labi pazīstam, jo mums grupa kā iesanglieska skatīsimies. Numur 12. Patricija Spale. Heaven's raining down on me. Vēl viens jauns vārds. Supernovā. Mēs Rīta panorāmā esam ar viņu tikušies, man liekas, vai ne? Un es tagad domāju, kā trīc visi tie, kuri vēl nav nosaukti. Nu, vēl trīs būs laimīgi tieši šodien. Tieši tā, vēl trīs. Mēs varam noteikti pavilkt laiku, lai šiem trīs ir lielāks satraukums. Nē. Nedaudz uzgaidīt, nedaudz papauzēt. Bet nē, taču ceramies klāt. Tā, šis bija mākslinieks, kura nosaukumu man vajadzēja noskaidrot, kā pareizi ir jāizrunāt. Izrunāt, jā. Ja, bet tagad es zinu, tā ir Saint Levika ar dziesmu TikTok. Kas tieši tur būs? Starp citu, Supernovā arī ir jau. Nē, Ukraiņu X faktorē, es nekļūtos, viņi bija bijusi. Nu, neatceros. Kaut kur ir bijusi. O, es nemācēšu teikt. Labi, bet es mācēšu teikt, kas ir numur 14. Man tas ir uzrakstīts. Numur 14. Sasha Sill, Love is a Language. Mūziķe, kas savu karjeru sākusi Īrijā, bet nu ir gatava iepazīt arī Latvijas klausītājs. Un 15. 15. Pusfinālists, pēdējais pusfinālists. Nejauši alfabētiskajā secībā. Absolūti, neviens nebija gaidījis. Ja. Tie, kuru burci ir pagājis, varbūt notiks brīnums. Bet nē, pēdējie ir grupa vēstulēs ar dziesmu Kur. Un es saprotu to, ka tā ir pavisam jauna grupa. Vēl vidusskolēni. Skatīsimies, kā viņiem ies un novēlam visi sveiksmes. Lai veicas. Nu, super, paldies, jums ka jūs arī iesticējāt tiešām, jā, mazliet tiem, kuriem arī kaut kas ir pavisam svaigs un nezināms, vismaz pametāt tos pirmos āķīšus. Nu, tagad, protams, būs laiks sīkāk iepazīt, klausīties, skatīties. Mēs arī ekrānā redzam tik tiešām visus 15, kam šis gads varētu būt laimīgais. To līdz galam, protams, mēs uzzināsim, tad, kad viss tas supernovas vilciens iekustēsies vēl vairāk. Bet, jā, nu, kas varbūt būtu tādi jūsu padomi tagad no šīs dienas sākot? Nu, viens no tiem lielajiem lēmumiem ir uzzināts. Kā tad vislabāk sagatavoties? Kā vislabāk tik tiešām noskaņoties? Kam lūgt padomu, lai sevi pēc iespējas labāk parādītu jau tur tālāk uz skatuves? Nu, es laikam teiktu tā. Tas ir tāds liels piedzīvojums. Man ar grupu ir sanācis Supernovā piedalīties nu jau divreiz. Un es vienmēr visiem saku, centieties to izbaudīt, jo tas tiešām ir kaut kas tik varens un ir viegli to visu palaist tādā lielā stresa mutulī. Un man liekas, ka izbaudot to atrašanos uz skatuves, to muzicēšanu, jā, to pieredzi var paņemt vispilnīgāk. Jā, viens ir izbaudīt, bet ko tas kā tiešām iepatikties ar to priekšnesumu arī jau kopumā skatītājiem? Nu, ja dara to, kas patīk, tad jau parasti to arī novērtē. Katrā ziņā tagad priekam laiks ir, es jums dodu divas stundas pusfinālis, divas stundas izbaudīšu, un tad ķeramies uzreiz pie darbiem, jo priekšnesumu ir jāstrādā. Katrā ziņā nevar gaidīt to, ka tas pēkšņi nolaidīsies no kaut kurienes, un ir gana daudz laika. Līdz pirmajam pusfinālam vēl ir teju mēnesis. Nu, it kā gana daudz laika, mazākā mēnesis līdz pusfinālam, vai ne? Tas ir daudz laika. Tas ir daudz, jā. Bet divas stundas šorīt un tad sākās. Jā, bet tikai divas, ne vairāk. Nu, jau palicis mazāk, stunda 57 apmēram. Tad apmēram līdz 10:10 jūs varat nedaudz tādā eiforijā dzīvot. Man ir mazliet tāda deja vu, jo es atceros, kā citiem zēniem, tad, kad jūs vēl bijāt nu, šajā stadijā, mēs te nācām, hihinājām, un tad, kad jūs bijāt uzzinājuši, jūs atnācāt kaut kā pilnīgi citi puiši. Nu, kā tāda riktīga darba ir. Pilnīgi citi. Pilnīgi zēni. Bija citi vīri ieradās jau tajā brīdī. Bet nē, nu loģiski, ka šī ir iespēja pierādīt sevi, un galvenais ir to izmantot, un cerēsim to, ka visi pusfinālisti mums patīkam pārsteigs. Tieši. Nu, ko noteikti varam piebilst, ka visas dziesmas ir klausāmas, un dziesmas vienkopas tad klausāmas lsm.lv slīpsītra Supernovā tur portālā, un arī Supernovas pusfināls piebildīsim vēlreiz. 3. februārs, 2021.10. LTV1 un arī satura atskaņotājā replay.lv. Nu, paldies jums par šo brīnišķīgo rītu. Es domāju, daudz ļoti gaidīju. Šis bija daudziem gaidītākās ziņas šajā rītā. Nu, un ja kāds jums lūdzu padomu, nu neskopojieties. Absolūti, nē. Zvaniet, mūsu telefona numuri nav pieejami. Bet tikai pēc divām stundām. Jā, pēc divām. Tagad, nē, mēs arī jums svinējam. Paldies, Jānis Petersons, Citi Zēna un Andrejs Reins Zitmans no Sadenlaides šorīt pie mums paziņoja visus 15 pusfinālus, kas tad 3. februārī tiešām arī kaps. Televīzijas tiešraidē uz skatuves un cīnīsies par tām 10 vietām finālā.